O, video aizgāja. Labi, Bobrīt, ejam. Nāc. Tā, video mums ir tagad aizgājis. Labvakar, draugi, mani mūzikas galerija klausītāji. Man atnika mazliet sēdēt. Draugos jāizvien mazliet ekstremitātes. Jāizvien arī bija sunītis. Šī sestdienā pastaigāt nāca. Es nezinu, kā tad būs video uzņēmies, bet kaut kas jau tad uzņēmies. Video ies non-stopā, laicinu, kamēr es tevi kakinu. Bet pakakāt jau pakakinu. Eju voda suns, nāc šurp. Nāc šurp. Nāc. Ko es gribēju jums parādīt? Šeit, kur es dzīvoju, tas ir pavisam netālu no Gēteborgas centra. Ir man tāds, jūtos es šeit kā laukos īstenībā. Brauciens ir 20 minūtes līdz pašam centram ir, līdz Gēteborgas sirdī. Šī ir otrā lielākā pilsēta Zviedrijā. Nedaudz lielāka par Rīgu. Un tad, ko es jums gribēju parādīt? Es gribēju parādīt šeit cik brīnišķīgā pasaulītē šeit dzīvoju. Tie kāds nomokās. Tā. Šitos zirdziņi, kodi, plus mierīgs, uju kodi, liels kodi, smuki. Bob, es šodien no rīta, kad izvedu sunu ārā, es viņam teicu, lai viņš neuztraucās, šie ir lieli suņi. Jā, kad es ieskaidroju viņam, ka šitie ir lieli suņi. Laikam bērniņš ir, jā. Un te tētis ar dēlu ēd. Un tur tālāk mammīt viena pati. Pats dzīvoja reku tur pašaugšā. Tagad iesim tālāk. Šitie te zirdziņi. Tagad iesim pie rukšiem. Ruk. Te arī mamma ar dēlu īstenībā. Tūdaļ arī jūs šos varēsiet apskatīt. Bobs, necienīšu vien uzvedās. Jā, reku ruksīši. Čuciņ, jo. Nesaprotu es to rukšu valodu īstenībā. Kaut ko viņi te cenšas stāstīt ir. Ruksīša Bobi. Miers! Miers priekš, uz atpakaļ. Vienvārds sakot, kur ir ļoti mīlīgi, ļoti raigi. Šitādus nevajadzētu. Kaut neēst. Tur kaut kur gūsī, gā. Redz, tur tagad čigāni tabors ir. Redziet, tur tā tālāk. Izskatieties. Tā. Tagad mums vēl te blakus ir. Iesim skatīties. Tur te var atnākt vienalga, kurš apmeklētājs. Apskatīties, redz. Opetīvē ir atvērts un kafiju var padzert. Jā. Saliņš, jūs redzat, kāds mums šeit ir saliņš. Bet tas pats aizies, pavisam drīz pie jums, ja jau jūs neesat atsūtījuši viņu pie mums. Es jau nezinu, kā jums Latvijā ir, gan Lāgzīmes Latvijā pastīšos ar Bobin, beidzi. Jo, kas tad ir? Bobi nomierinies. Šitie ir tavi vidējie brāļi.
Jā, šie ir vidējie brāļi. Oh, reku auns. Mans bračkis arī smauni gadā cims. Ne, auni mēnesīs esmu tagad smauns, man brački. Nevar pievilkt tuvāk, redz. Jā. Un kas šie ir? Šitā te pēc mātītes izskatās, pēc mātītes, un tas varētu būt bērns. Te viņam laikam 2 sievas. Tas apsēst tā kā arābiem ir daudzsievība atļauta likumīgi. Auns noteikti labi jūtās, jā. Kāpēc jau ne? Ja var ķerēt 2, pieņemsim. Un līdzekļi tev auneri pietiek. Tad tik uz priekšu laimi tev. Labi, čau, tā. Mozie mupsīši skotosi to, jo. Jā, kakā, jā. Labi, ejam tālāk. Pastīsimies, kas mums te vēl šodien ir. Mazliet var pastaigāt, jā. Mazliet var pastaigāt. Tur bija zīme, ka nemaz ar suni te nevar nākt iekšā, jā. Nekas. Tā, te mums ir blakus skola, otrā pusē, kur es dzīvoju, tur ir bērndārs, tā kā, viss te katrā mikrorajonā notiekās uz vietas. Jā, un, reku, šitie te gotiņas, jā, gotiņas. Pieniņš jau mums gandrīz visiem garšo, vai ne? Reku, tur gotiņas. Tā, šitās te mājas, kas jums tur tā uz priekšu ir redzams, tās atrodas zem tuneļa. Tur iet apakšā mums tramvajs. Sacīt, tramvajs mums iet no pilsētas uz pilsētu. Tā, no Göteborgas pieņemsim, mums ir pilsēta Moldava. Nāc šurpum. Tu esi nevis suņu biedrs, bet cilvēku biedrs. Cilvēku mazs, bet cilvēku baidās. Reku mūri, jo. Žēl, ka jūs nevarat redzēt. Tā tuvāk, man ļoti patīk. Gotiņām ir tādas skumjas acstiņas. Man nepatīk, ka viņām ir skumjas, bet es nezinu, kāpēc. Kāpēc viņām viņas ir skumjas? Takš, viņas katru dienu slauc un ēst dod. Un bērniņš arī blakus, jā. Tā ir telīte, izskatās arī mīļa jau, jā. Mazotnes mīļa telīte. Gotiņām tāds acstiņas izskatās īstenībā tīri dvēselisks, nesamaitāts, kā no bērnības. Cilvēkiem jau arī daudziem ir ļoti skaistas, tīras, dvēselisks acis, kuras sadzīvos ar sirdsapziņu. Tikai tiem ir no bērna kājas palikuši tieši tādas pašas acis, kas arī domā un dara to, ko viņi domā. Ne otrādāk. Lūk tā. Jā, klusums, mierīgums. Tā, šeit es jums teicu, ka mums ir tas tunelītis, jā. Šeit ir tas tunelītis. Žēl vārna nemaz neķērts. Un te ir iet viņš apakšā. Zem tā kalna. Bobi! Pārbiedēja bērns. Folkskūlas centrum. Tātad šeit jaunpienācēji, pieņemsim, mācās valodu zviedru. Un gluži tas notiekās šeit par velti. Jā. Šeit redzēt laukums ir. Un zem šī laukuma ir stāvvietas. Te viss pagaidām ir būvniecības procesā. Ne tikai būvniecības, bet atjaunošanas procesā. Tātad. Tā. Un tur ir veikals Lidls, kur es eju iepirkties. Tas ir viens no lētākajiem
var teikt, veikaliem. Bet es eju pa dārgiem arī. Tāpatās, kā Latvijā mēs meklējam lētākas preces, stājies arī šeit. Meklēju. Pa dārgiem veikaliem, ja ir atlaides, tad tās ir nav tā kā Latvijā pieņemsim. Un rokas nosaluši, īstenībā kaut kur -5 grādi. Labi, ejam tālāk. Sadzīvojam, kā jūs redzat, šeit viss mierīgi. Rajons šeit ir pus uz pus. Ja rēķina skaitu ziņā starp baltiem un melniem, visi dzīvo šeit draudzīgi, daudz maz draudzīgi. Un tā, viennozīmīgi nekādi konflikti šeit nav. Un tā mēs mazliet būsim iztaigājuši. Suns ir arī pačurināts. Riet laukšā uz māju. Atkal ielikt kādu mūziku. Jo takš daudzām mūzikām, lai cik tas nebūtu paradoxāli, jūs izdzīvojat līdzi, vai ne? Jo daudzas no situācijām jums ir bijušas. Un ir jau arī tā, ka daudzas no situācijām jūs vēlaties vēl piedzīvot. Tas ir ļoti cilvēcīgi. Jo mīlēt mēs gribam būt tik viens. Un, ja arī mēs kādu nemīlam, tad es domāju, ka dzīve ir pavēlta nodzīvot. Tā kā tā, šeit mums ir tas tur lopa dārziņš. Rokas salst, pilnīgi sarkanis. Nu ko, mans cienījamais mūzikas klausītāji, esmu atmetis smēķēšanu, balss mazliet krupjāk paliek, tas ir viens, garš izjūt, bet arī es nervos palicis. Ļoti nervos palicis tas tāds kaut kāds krīzes moments manā dzīvē. Jā, bet tam visam iemesls ir tas, ka visdārgākā mums ir veselība. Visdārgākā ir veselība, ko mēs ne par kādu naudu nenopirksim. Un gribas tomēr izskatīties mazliet. Kā atkal. Urā! Gribas mazliet izskatīties jaunākam pēc saviem gadiem, jo takš sirdī es tā jūtos. Un tāpēc es arī vairāk pīpēt nevēlos. Lūk tā. Tie ir tādi šīs dienas jaunumi īstenībā. Tagad iesim uz mājām, paprobežu ielikt šito video. Varbūt, ka tad būs kaut kas uzbildējies. Kaut ko varēs arī redzēt un dzirdēt. Un. Tad līdz nākamam reizēm. Un vēl paldies par sirsniņām. Jums lielas. Un arī
par komentāriem zem dziesmiņām. Tālūk, nu kaut kā tā ar dziesmiņām es ar jums kaut kā cenšos runāt. Redz. Jo rakstīt vēstules man ir slinkums, bet lasīt komentārus vai kā man patīk. Un pat cik man ir asa mēle un man ir labs garstāvoklis, tad es arī pakomentēju kaut ko jums atpakaļ. Nu tā kaut kā. Un tā tas dienas te tā tiek pavadīts. Šodien brīvdienas sestdiena. Nu lūk. Mums ar mēs šādi šeit metam. Ārā tās ir veļas mājiņas, kuras jau es jums video esmu vienā rādījis. Ka mums ir pieņemsim 3 mašīnas. Viena torku mašīna tā ir sausināmais un gludināmais dēles un gludināmais rullis. Reku no mājām katram ir savs kambūzītis un iet šeit gluži pa velti. Šeit mēs metam musaru laukā. Te ir liela bedra apakšā. Atnāk, kad ir pilns, atnāk atbrauc mašīna, izceļ ārā un kaut kā tā. Un tā. Šeit ir viena iela visā garumā. Oi, atkal čurā, Bob, ne jau tu tēlo, ka tur čurā, tā tur nekā nav. Neko tur nezināju uz kociņiem. Jā, Bobītem ir suņa daba, apstājies pie katra stava. Jā, te ir iela visā garumā. Te galā man ukraiņu draugi dzīvo. Portugālieši. Nu, to ir ukraiņi, bet ar portugāļu pilsonībām jau. Šeit tur ir tāda pati situācija ekonomiskā kā Latvijā. Iedzīti mēs. Ar kā viņi tā ir latvieši ir iedzīti strupceļā. Jo dotā momentā es nemaz negribu runāt tur par politiku, bet vidējais latviešu rādītājs, jā. Es nezinu riktīgi tos skaitļus, bet ir tāds, ka nedzīmes bērns gandrīz jau pusi. Hei. Kad vēl nedzīmes bērns ir gandrīz jau 500 000 eiro parādā valstī. Viņš vēl nav piedzimis, iedomājieties. Un tad iedomājieties, mēs vēl cenšamies palīdzēt, nu, hei, kaimiņai šī gadījumā. Mēs vēl cenšies palīdzētu citu tautiešiem, nevis tur kaut kādiem bēgļiem, bet tie jau ir ekonomiskie bēgļi tādi paši, tā kā es pieņemsim. Jā, trakākais tas, ka palīdzēt jau vajag, bet ir viens bet. Ja viņi vien strādātu, latviešu uzņēmēji ir ļoti gandrīz priecīgi un gandarīti, ka nu tikai būs lētais darba spēks, vai ne? Ja latvieši brauc ārā un nav kas strādā un būs lētais darba spēks, es jums pateikšu, reku tur ir 2 sievietītāji, 2 bērniņi ratos un viens blakus un nekad nestrādās tā sievietīte, pieņemsim. Es nemaz nebūtu pretī, ja sievietes nestrādāt, redziet. Vienalga kuras tautības un kādas konfesijas pārstāvji. Jo katram mums 2 atvēlēs savu vietu starp sievieti un vīrieti. Katram ir savas funkcijas šai dzīvē dotas. Un tas, kad sievietes tagad karo pa līdztiesībām, tad jūs redzat, kas tagad notiek pasaulē pa līdztiesībām. Nekas nav vairāk svēts Eiropā. Homoseksuālās ģimenes, bērns adoptē. Skolā māca, kad Jānītis bija Ilzīte un Pēterīts kļuva pa Kristīnīti. Tas ir normāli, tas nav normāli. Tā degradējās tauta. Un tā viss izcils civilizācijas ir zaudējuši šo pastāvību. Un pats galvenais, ka mēs neesam gudrāki. Kaut kā tā, bet nu neaiztiksim vairs tur to politiku. Es jau nezinu, cik tagad ir pulkstenis, nu kaut kur 3-4 jau es domāju. Ir un tā un līdzīgi. Un tā, labi, Bobītī. Nu, lūk, tagad mēs dodamies mājās.
dzīvojis kalnā. Šajā mājā, bet pretī kalnam, kur ir ūdens tonis, kurš ļoti līdzīgs NLO. Kalns un mežs man ir pretī ļoti skaists dabas skats. Tad, kas man ienāk prātā, tā es pa dzīvokli staigā, gribas staigāt plikam, man no otras puses neviens neko neredz. Tā, lūk, labi, cienījumie mani draugi. Čau, atā, pakā.